Nu ko, čau februārī. Es esmu Renāta dziedātāja. Un skatoties to, ka ir pienācis 1. februāris, tad šodien mēs ar jums tiekamies saistībā ar Singing Songs Together 2026 kopēdīšanu. Un jā. Atgādinu, ka, lai nepalaistu garām šos te zeķu kopēdīšanas tēmu izsludināšanu un jaunā dizaina parādīšanu, noteikti iesaku piesakot kanālam un piespiest arī zvaniņu, kurš ir blakus podziņai sekot, lai jūs saņemtu e-pastā atgādinājumu par to, kad jauns video ir manā YouTube kanālā. Es esmu Renāta dziedātāja, un andīšanas pasaulē noteikti ziniet mani kā Singing Mix. Arī šeit esmu Singing Mix un Instagramā un arī Ravarlī. Bet nedaudz īsumā pastāstīšu par to, kas tad ir šī te kopēdīšana. Daudz tādos detaļās neieslīgšu, ja gribās plašāku informāciju par noteikumiem un par norisi, tad iesaku noskatīties janvāra video. Bet īsumā mēs kopīgi katru mēnesi vedām zeķu pāri, balstoties uz vienu tēmu, un tad gada beigās būsim par 12 zeķu pāriem pagātāki. Kopēdīšana norisinās Instagramā, un Instagramā, un ir 2 veidi, kā piedalīties. Viens no tiem ir vienkārši interpretējot šo te tēmu, kuru es publicēju gan Instagramā, gan pastāstu par to šeit, un atdot zeķes. Noteikti iesaku arī, tad, kad publicējat jau pabeigtās zeķes, nedaudz vairāk pastāstīt par to, kā redzēt šo tēmu un kāpēc zeķes ir tādas, kādas tās ir. Savukārt otrs veids ir caur maniem dizainiem. Iegādē ir pieejama e-grāmata, kura katru mēnešu tiek papildināta ar jaunu zeķu aprakstu attiecīgi. Katru mēnešu 1. datumā šī tā e-grāmata tiek papildināta, un decembrī tur jau būs 12 apraksti. Tas tā īsumā par to, kā šis te viss notiek, un pirms mēs sākam skatīties jau uz februāra zeķiem, piedāvāju nedaudz tādā fotogalerijas veidā apskatīties uz to, kas tad ir sādīts janvārī. Ielikšu bildītes šeit. Lūk, tādas zeķes ir sanākušas dalībniekiem. Ir zeķes gan pēc refleksijas zeķu apraksta, gan arī, kas ir tapušas interpretējot šo tēmu, un man ir prieks, ka ir
ka ir dalībnieki un ka mēs ēdām zeķus kopā. Tas ir ļoti, ļoti forši. Un, jā, noteikti iesaku arī piesakot Mirkļberkai Instagramā. Mirkļberku atradīsiet arī zemāk, bet principā jā, tā ir Singing Soft Together 2026. Un, jā, un tad tur var pasakot līdzi, kas tad notiek kopatīšanā un kādas zeķes tiek adītas. Savukārt tagad ir laiks izstāstīt par februāra tēmu. Un februāra tēma ir draudzība. Jā. Un šajā mēnesī es ļoti gribētu aicināt jūs adīt zeķes draugiem, draudzenēm. Un mans ierosinājums ir arī uzrakstīt kādu foršu vēstuli šim te draugam, kuram adīsiet vēl pirms zeķu uzmešanas, un tad, lai ar šīm te labajām domām, kas ir ierakstīts arī vēstulē, adītu šīs te zeķes. Un, jā, noteikti aicinu arī izmantot zeķu dzīves pārpalikumus un izmantot to, kas jau jums mājās ir. Savukārt tagad parādīšu, kā izskatās februāra zeķes manā dizainā, un tās arī saucas draudzības zeķes. Zeķes izstās šādi te. Šis bija pirmais pāris, kuru adīju, un šajā mēnesī aicinu izmantot vienu pamatkrāsu un trīs kontrastkrāsas, vai arī ir vēl viens variants, un par to es pastāstīšu pēc tam, kad pastāstīšu par šo te paraudziņu un par dizainu kopumā. Bet šomēnes zeķēm ir šāds te velnītis ar krustotiem valdziņiem un grieztajiem lebiskajiem valdziņiem, kas ir tad 3 valdziņu pīnes pēc tam valnītī. Un, jā, valnītis tiek adīts izmantojot pirmo kontrastu krāsu. Šajā gadījumā šis te ir, man bija minīši 4 no Marumajārds ar tvīda krikumiņiem. Es gan esmu pārliecināta, ka šī te pirmā mana kontrastu krāsa ir zeķu dzija. Nu, es neesmu pārliecināta, ka tajā ir poliamīds sastāvā vai nailons, bet man kā šķita, ka šī krāsa ļoti labi iedarās kopainā, un es izlēmu, ka, ja tā ir velnītī un tā augšā, tad arī, ja tā nav šī sintētiskā komponenta, es varu ar to izdzīvot. Bet jā, velnītis izskatās šādi te. Un tad ir šādas te mazas sirsniņas žakarda tehnikā. Pirmā sirsniņu rinda ir izmantojot pirmo kontrastu krāsu, otrā ir otro un tad trešo. Un es izvēlējos krāsas, kas ir aiziet tādā nelielā krāsu pārējā, no gaišākas uz tumšāku. Un visas šīs te ir kontrastu krāsas ir Marumajārds Kristīnas krāsotā dzija. Tad atlikusīs tuluma daļa tiek adīta lebiski gludi. Tad mums ir pieaudzējums pēdas pacēlumam. Tad tālāk seko nepabeigto rindu papēdis un otrajā kontrastu krāsā attiecīgi. Tādā krāsā kā ar te otrā rindiņa sirsniņu, tādā ir papēdis un, jā, un tad pēda tiek adīta pamatkrāsā un purngals tiek adīts trešajā kontrastu krāsā. Man šķiet, ka šis ir tāds baigi foršs veids, kā izadīt daudz dažādus krikumiņus, daudz dažādu tādas pārpalikumus mazos, jo tiešām katra kontrasta krāsa šeit tiek izmantot pavisam nedaudz, bet skatoties uz to, ka visas tās tiek iadītas šeit žakarda daļā, tad man šķiet, ka viss
viss sanāk tā ļoti harmoniski. Kā pamatkrāsu es izmantoju Drops Fabel, man bija pārpalikumi, un tā ir krāsa 121, un jā, un mazie krikumiņi, tā, vai es tos atradīšu, vēl tagad ir ļoti labs jautājums, visticamāk, nē. Ok, bet principā jā, visas šīs te kontrastu krāsas ir Maruma Jārns ar rokām krāšotā dzīve. Un vēlreiz parāda velnītis, žakarda daļa ar īsiem pārsteipiem, viegli ātri adās un nepabeigto rindu papēdīts un standarta lentu veida pūrngals. Šādi tas izskatās no malas. Un tad, kad pabeidzu šo gaišo pirmo paraugu, es iedomājos, ka baigi forši šīs zeķes varētu izskatīties arī ar tumšu pamatkrāsu, un tad man ļoti gribējās pamēģināt, un es uzvedīju vēl vienu paraudziņu. Es atcerējos, ka man ir šāda te dzija, kas man tika vesta dāvanā no Aļaskas, tā ir ar rokām krāsota dzija, šāda te, un es biju kaut kad sākusi adīt no tās zeķes, un tad man tur kaut kas nepatika, un gal galā es izārdīju, un tad man mētās tādi kamoliņi, 2, 1 ārdīts, un viens kā no 4, bet es iedomājos, ka šī krāsa ir pietiekami koša, ka tā ļoti labi izskatītos kopā ar tumšu pamatkrāsu. Un jā, šeit viss precīzi tāpat, bet izmantoju tikai vienu kontrastkrāsu, vienu pamatkrāsu, un pamatkrāsā es izmantoju tvīdadziju, šādu te. Man šķiet, ka tur tie oranžie krikumiņi ļoti forši sasaucās kopā ar krāsām kontrastkrāsā, un tvīdadzija man ir šī te, Regija, 4-kārtīgais tvīds, un tā ir 98. krāsa. Lūk tā. Tā kā īsumā šīs ir februāra zeķes. Tie, kuriem ir e-grāmata, droši dodieties uz Ravelī, jo tur jau būs jaunais dokuments ar šo zeķu aprakstu. Šādi te izskatās. Taču jā, tie, kuriem vēl nav, ir visas iespējas iegādāties e-grāmatu, tā būs pieejama vienmēr. Noteikti uzskatu, ka daudz ekonomiski izdevīgāk ir iegādāties e-grāmatu ar 12 šiem te zeķu aprakstiem, bet jā, nākamajā gadā zeķu apraksti būs pieejami arī individuālai iegādē. Lūk tā, tas īsumā par janvāra zeķēm, par februāra zeķēm, esam februārī, un jā, tiešām aicinu februārī adīt zeķes draugiem un padomāt par kaut kādām īpašām atmiņām vai pateikt paldies par kaut ko vai jā, bet tiešām svinēt draudzību un man šķiet, ka kaut kā ļoti forši šī te zeķu tēma sakrīt arī ar maniem un manu draudziņu februāra plāniem, jo Valentīna dienā mēs dodamies adīšanas braucienā nedēļas nogalē uz Stokholmu, kas man šķiet arī ir tāds tiešām tāds pasākums, kas ļoti
sasaucās ar draudzību un draudzības saitēm, un cik forši, ka ir draugi, un ka ir draugi, kas atbalsta tevi adīšanā, vai vienkārši, pat ja neatbalsta, tad nesaka neko. Bet, jā. Izstāstiet komentāros, protams, ja vēlaties, kam adīsiet savas zeķes, februāra zeķes, vai adīsiet šīs te draudzības zeķes, vai domāsiet paši savas draudzības zeķes, bet, jā, noteikti iesaku pievienoties šai te foršai kopadīšanai. Un, kā arī atgādinu, ka publicējot bildes Instagram, noteikti lieciet klāt mirkļbirku, kas ir Singing Sock Together 2026, atstāju saitīt, uzrakstītu arī zemāk informācijas kastītēm, kā arī ļoti svarīgi, lai jūsu zeķes redzētu arī citi un lai tās redzētu arī es, Instagram profilam ir jābūt atvērtiem profilam, tas nevar būt slēgtais profils, jo, jā, ja tas ir slēgtais profils, tad jūsu zeķes redz tikai jūsu draugi un neredz tie, kas ir ārpus jūsu draugiem, bet kas varbūt gribētu redzēt to, cik foršas zeķes esat uzadījuši. Nu, lūk, ar to arī beidzu stāstu par draudzības zeķēm, un tiekamies jau martā. Ar tā!